Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt jau valsts lielākajā daļā spoži spīd saule, bet rīt agrumā daudz vietu valsts austrumos un arī valsts centrālajā daļā bija sabiezējusi migla, kā arī atsevišķi ceļa posmi bija slideni. Šorīt gaisa temperatūras svārstās no mīnus 4 līdz plus 2 plus 3 grādiem. Dienas laikā mākoņu daudzums pakāpeniski samazināsies, daudz vietu uzspīdēs saule, bet vietām galvenokārt Kurzemes vidienē un arī valsts centrālajā daļā iespējams īslaicīgs lietus. Vēsa diena ir gaidām Vidzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra tikai plus 4 plus 5 grādi, arī Kurzemes rietumos tikai 7-8, bet citviet gan saulītei spīdot gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 10 plus 11 grādiem. Rīgā rīts ir saulains, bet dzestars šobrīd gaisa temperatūra svārstās ap 0, bet dienā uzspīdot saulē gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 6 plus 10.